Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa kopā ar valsts vidas dienesta inspektoriem un robežsardzes pārstāvjiem šodien devās reidā pa Ventu. Ventspils novadā netālu no Lečiem atrasti nelegāli nēģu murdi. Maluzvejnieki nodara nopietnu kaitējumu zivju resursiem. Nereti tīkli tiek pamesti ūdenī ar visu lomu, kas piesārņo apkārtējo vidi. Tādēļ inspektoriem darba netrūkst. Ventā no tās ietekas jūrā līdz zlēkām ir atļauts makšķerēt un spiningot, bet murdus nēģu zvejai te var izmantot tikai licencētie zvejnieki. Valsts vidas dienesta inspektori regulāri apseko upi, lai kontrolētu situāciju, jo malu zvejnieki nesnauž. Reidos izmanto arī modernas ierīces kā ehalotus, bet daļa nelikumīgi ievietoto zvejas rīku tiek atrasta vienkāršāk. Lai atrast murdu, vajadzīgs šāda veida kaķis. Nu, mēs tagad parādīsim, kā viņš strādā. Laižam ir. Jūs jau esam šķembe, kamēr kaut kas aizķerās. Vakar tas izdevās. Vakar izņēmām divus murdus šeit. Un arī šodien tagad turpinām to darbu. Ir pamatots aizdoms, ka šeit vēl varētu būt kāds murds. Nu, un tas arī apstiprinājās. Šeit ir vēl viens, un tur, nu, pat vēl viens izņēma kolēģi. Dažreiz vienlaikus izdodas atrast pat sešus nēģu murdus, bet vienu vai divus regulāri. Maluzvejniekiem nākas zaudēt šos zvejas rīkus, kuros ieguldīts ar mazums līdzekļu. Mēs redzam nēģu murdu, nelikumīgi ievietot. Kā mēs redzam, nav marķēts, nav arī vietas atzīmējums, karodziņa nav. Tas ir nelikumīgs zvejas rīks. Vai izdodas arī tos cilvēkus pieķert, ja tikai tos rīkus? Tas ir grūti izdarāms, jo pierādīt, ja viņš tur krastā skatās. Neviens jau neatzīsies. Rezultātā inspektori cīnās ar sekām, bet īstos vaininiekus sodīt neizdodas. Pēdējos gados gan novērots, ka malu zvejnieki vairs nav tik aktīvi kā senāk. Man liekas, ka paliek mazāk. Daudz izbraukuši arī, teiksim, kas bija agrāk, kas zvejoja. Vecāk paliek vīri arī piekrastē, lai es nevaru ielikt uz zvejas rīks. Valsts vidas dienesta inspektoriem šopēcpusdien tai pašā Ventas posmā izdevās izcelt vēl vienu nēģu murdu un tīklu, kas bijis paredzēts lašu zvejai. Solvita Demantiņa, Žodziņš, Kurzemes televīzija.